kad viņš paliek pa Izraelu, tad viņš ieraudzīs, ka Mesija ir atnācis. Un tad viņi gaida. Nu tāda knifiņa interesanta, bet iešā viņš arī mācīja, ka būtu nokauju, bet garda dzīve. Ja mēs pārāk tagad iedzinamies judaiskā šajā visu būtu un vienmēr ir izpratnē, ja, viņš var kādu brīdi arī nokaut, viņš var vienkārši nobloķēt kaut ko tā, kas mums, ko Dievs grib atklāt. Jā, pro. Tad tikai garš iestrīdus atklāt. Tā, ok, tas ir par būtu vau. Nākošai būs jau neaiziet ir pacietības, vai? Ir būtu saima. Šis būtu ir šā. Zobens, jā. Ir simbols uz zobens. Būtu zaini ir septītais būtu. Tāds līgs, mazliet, jā? Zaini. Viņš izskatās pēc tādu durumā, jā? Skaitlis 7. Kā mēs jau konstatējam, ka sešās dienās Dievs radīja. Septītā dienā viņš atpūtās, ja, ne jau no noguruma, bet vienkārši viņš apcerēja radīto. Ja. Viņš iegāja citā, varētu teikt, apcer stāvoklī, novērtē radīto. Ja. Un tas ir šabats. Otrā mūs 21. Mēs lasām, jo sešās dienās tas kungs ir radījis debesis un zemi, jūru un visu, kas tajā atrodas. Bet septītajā dienā tas kungs atdusējas, tāpēc tas kungs svētīja šaba dienu, lai tā būtu svēta. Un te ir svarīgi, ja tas saprast. Svēts nozīmē atdalīts no pārējā, lai svētīts, ja. Ja tā šabā diena, ja, viņa savienota to pašu, kurā, ko mēs darām pārējās dienā, strādājam, atdevi, ja, tad viņa nav atdalīta nost. Tad tu nevar iegūt to iekšē stāvokli, atjaunot stāvokli, ja, kurā Dievs bija, kad viņš šo šabat atdalīta nost no pārējām dienām. Septītā diena ir atdalīta nost. Ja. Un būs zaini, viņam ir skaita septīni. Tā ir atjaunošanas diena, septītā diena. Principā, šabats, viņš piešķir jēgu pārējām sešām nedēļas dienām, kuras mēs dzīvojam. Ja nav šabats, tad iestājas apnikums, nogurums. Tev liekas, tu esi nodzīts, tev visā jau apnīk. Ja? Tikai tad, ja mēs iem Dieva atdusā, kādā viņš iegāja, novērtādams, viņš radīja to, ka viss ir ļoti labs, ja, tad arī tev vienmēr būs atjaunošanās. Vienmēr tevi būs atvērsta sabot, dzīvības sabots, ja, kas šabatā viņš varēs vairāk vaļāt. Kāpēc, ja šobrīd dziedināja šabatā, viņš speciāli nemeklēja slimnieks, lai dziedinā, bet, kad slimnieks atnāca, tad viņš dziedināja sinagogās, kur viņš arī nāca lasīt, un turēja šabat, jā. Tātad šī diena ir arī īpaši nozīme. Mums ir grūti pakārtoties, jo tas ritms ir tāds, ka sestdienās ir jāstrādā, daudz baidās zaudēt darbu, un tā, bet es zinu, ka man brāļi no adventistu draudz, no 7. Adventistu draudz, jā, viņš stāstīja mācītāju. Padomu laikā viņš strādāja, nu, viņš ir dienē armijā, jā, un viņš ir adventists. Viņš saka, es neko nevaru darīt. Tā viņam liek antenu vilkt. Ja viņš radiotehnis bija. Liek vilkt antenu. Viņš saka, nu ko var darīt? Es pagāju malā uz Dievu. Ja? Un tā antena bābākona nogāžas. Ja? Un pēc tam tas priekšnieks, virsnieks, deviņstāvīgiem vārdiem nolamāja viņa. Un teica, ka viņš nekad bēdi nenākais klāt. Sādu šabatam. Viņš saka, brīdi šabatam. Tātad šis princips tāds ir, tas piešķir jēgu tam pārējiem. Tas viens septītais, ja? Un tas saistās ar šo būtu zaimu. Principā, ja, šabats ir garīgais centrs,
Šabats ir materiālās dzīves, materiālā arī iepakojuma, kurā mēs dzīvojam, ja? Garīgais centrs. Tā nav tāda virspusēja izpratne, tā ļoti dzīve, kā to Dieva tauta ir sapratusi, lasot savus rakstus. Šabatu ebreju dēvē par dienu ķēniņiem. Kas norāda uz septītās dienas autoritāti pārējo dienu vidū. Tātad, ja ķēniņiem, ja, vai ķēniņš, ja, tas nozīmē, ka ķēniņa dzīvi nenoteiks ārējie apstākļi, bet ķēniņš noteiks ārējos apstākļus. Vai ķēniņš, un ļoti par šabatiem. Viņš noteiks, kā attiekties. Kā ārējiem apstākļiem, kā cilvēkiem attiekties pret viņu, pret ķēniņu, pret valdniekiem. Un ja valdnieks ir ar pareizi izpratni, ja, tad arī tautā, nācijā, ja, būs pareizi sakārtot sistēmu. Pakļausim nevis bez Dieva diktātām, bet pakļausim Dievam. Jā, un tad arī tā dzīve viņa mainīsies, tāpēc, ka dzīve tiks spiritualizēta, viņa kļūst garīga, kļūst garīgu. Bet bez Dieva diktē pretēju. Jā, un septiņi ir, piemēram, arī septītais gads, jā, tad ir lauks jāstāj neapsēts. Tas ir smita gads. Ja. Tad ir septiņi atkal. Jo vēl gads, ja. Atkal septiņi. Omēra atskaita septiņas nedēļas, septiņšiem deviņi. Ja. Visur ir caušas septīnieks. Ja. Jūdu gudrie saista šo, ko mēs tad mācāmies, ja, ir saista patriarkiem. Abrahams, Īzaks, Jēkabs, ja, jūdu patriarki trīs, tad ir jūdu gudrie ar īpašām autoritātēm, Mozus, Ārons, Jāzeps, ja? Un kas ir septītājs, kā jūs domājat? Dāvids, jā. Septītājs ir Dāvids, jūda tajā patriarku un vecajā sistēmā. Un mēs zinām, ka Dāvids, ja, viņš uz viņa troņa sēdīs uz viens, ja, kas ir Mesija, Mašieks, jā. Ja, un Dāvid trūna spīdēs, ka savu atkal septiņi, jā. Šabats jau septiņi trūna spīdēšana būs, jā. Tas īstās misija. Jā, būs zain, faktiski pauž pasaules garīgu pirmsākumu, viņš norāda uz to. Un neviltīgi ar būtu zains sākās vārds zan. Tūkuma tas, kas apgādā vai nodrošina varību. Zan. Tas norāda arī uz pasaules uzbūvus dažādiem līmeņiem. Centrālo, arī cilvēku ar centrālo, šo apgāli savotu. Ar centrālo, ko viņš šovēr teica, ka tevi pašā atvērsies vērētas dzīva ūdens avots. Viņš tev sāks no iekšpus apgādā. Tu būs vienāk piepildīts ar dzīvību. Ja, un ir vēl dažs norāds, ja, par burtu zaini, kā zobenu
Jēšuā viņš reiz teica, ka viņš neesot ne smieri, bet zobeni, zainburts, ja? Un dabīja, ka, ja tu dzīvo šajā centrā, 7. Dienā, ja? Garīgajā šajā centrā, tad nevienmēr visi tev mīlēs, ja? Sāksies konfrontācija. Ja jauniem kristītājiem arī bija šāda konfrontācija jaunā, ja kad viņš atgriezīties no grēkiem, ja nams sašķelsies 2-3, 3-2 nostāsies, ja, tātad nenovēršana. Es nemeklēju šo konfrontāciju. Es nemeklēju, bet nenovēršana tas likums nostrādās. Ja. Ne visi to gribēs pieņemt. Ja. Saistībā šādā, tas nav viegli. Tas nav viegli, ja jāstrādā. Un kur darbs ir tā, jau grūti atrodams, ja. Bet, nu, tā izpratne jābūt, un var pienāt laiks, ka Dievs to tā sakārto, bet tā nav tikai ārējais šāda turiešana, bet patiešām tā iela, kurā es dzīvoju. Darīju to ielu. Tā, un vēl mēs nākošu reizi turpinās tālāk, ka mums iet, jo mēs esam viņu mazliet sāda redzējuši ar mūsu skeju ar augšējā kreisā darbī vaļājā. Ar šeit viņam ir ciet. Būts het, jā, ir 8. Būts, jā. 8. Būts. Viņu principā tajā senebrē valodā šādi ir divi zaini būti, jā. Divi zaini būti. Tas ir tas pats, kas ir šeit uzrakstīts, jā. Augšu cietiem. Tajā simbolu valodā viņš ir šāds. Divi zobeni. Divi zobeni viens otram līdzās. Augšu daļā būtam heti ciet, atšķirībā no būta hei, kur augšu daļā ir vaļā. To mēs pavērsim mācījumies, ka ir šādies, ka viņš ir durvis. Ja, ja kāds ar mani ieies, tas izies. Plašumā, jā. Šeit ir iespēja tāda, būs skeidu norāda. Ja mēs esam šeit apakšā, kritušā pasaulē, jā, tad debesu valstī nevar redzēt tas, kurš nav atzīmes no gara, jā. Man ir jāvirzās uz augšu, jā. Virzoties uz augšu, tālāk kristība rūmuna, jā. Es nonāku līdz šitam teju līmenim, kad es varu iziet ārā. Miesīgais, ja, viņš ir šeit apakšā, viņš nevar iziet par šīm durvīm ārā. Šeit durvis nav, šeit ir viens ceļš tikai uz leja iet. Ja. Šī ir problēma rasties, šeit ir kritums, visu laiku iet uz leja, šeit nav variāna. Tikai caur ir šo savu Mesiju, kuram vārdā, personu vārdā, Judhei, ir vaļā, tu vari ieiet. Viņš te bez manis jūs nevarat to izdarīt. Jā, un šeit tā simbolika parāto. Tikai savu viņu, kurā ir iekšā Judhei, hei būtsa. Tur ir vaļā. Het, tas ir nobūtēts. Tur nevar. Bet het būtsa ar skaitu lastumu. Un tad 8. Būtsa. Ja būtsa vau simbolizē materiālo realitāti. Būts zain materiālās realitātes garīgo aspektu, ja? Ka materija nav neitrāla iekšā, ja tas tomēr tas dzīvības centrs, ja? Visam. Tad būts het simbolizē pārdabisku brīnumu aspektu, ja? Kurš parādās, Torā mēs varam izlasīt, ja? Kur Dievs kā brīnuma pārdabiskā veidā izved ārā savu tautu pāri jūrai, pārdabiskā veidā pirms tam dažādi tie 10 sodā par eģiptiešiem un tā tālāk. Tas ir brīnums, brīnums kā realitāte. Nevis brīnums, kas tā akvaikās brīnums, brīnums kā realitāte. Kas var kļūst sistemātiski radītāju izpausumu, kāds tauts, šī negadam, ebrietāju dzīvē, ja,
tavā dzīvē. Jā, un šeit ir arī svarīgi tas, ko Dievs atgādīja par šo nu, apgraizīšanu derībiem, Britmīlā. Britmīlā arī 8. Dienā notiek apgraizīšana. Arī Iešo tika apgraizīts. Un tur iekšā tas garīgais aspekts. Kā pāris raksta, tā ārēja apgraizīšana, viņa jau tev neko nedos. Mēs vien cilvēku tā nolika vietā, kas ļoti turās pie judaiskās tās mācības, ja? Un tagad, nu, diezgan brauc virsū, ka šīs lietas nav tu tik svarīgi, galvenais ir turēt balsu, turēt likumu, ja? Turēt svētus, svinēt pareizi torus, tātad mācības secību, ja? Un tad kāds viņam atgādina, bet klausu, tu esi apgraizīts. Nav! Nu, tad, ko tagad? Tu pausu neturi. Problēma tagad ir. Un mums vēl piekus. Tad šādā veidā var mazliet atspirsināt. Un pāvēc runā par garīgu apgraizīšanu. Ja paņem amerikāņu, tā 80% amerikāņu apgraizīgu. Tas viņam neko nedod. Tas viņam neko nedod. Tas ir sirds apgraizīšana. Pāvēc uz to virs. Bet Britmīlā tas ir no Dieva noteikts. Jo apravāju cik apgraizīts Izraks un Išmēls arī. Ok, un tas 8. Dienā, tāpēc mēs to tagad uzsveram. Ja? Un 8. Dienā tika iesvētīts jūdu templis pēc tam, kad Makabeji bija normalizējušo karu pret Aleksandru armiju, Grieķu armiju, un uzvarēja. Un 8. Dienā tiek iesvētīts templis, ja? Hanuk svētki, 8. Dienā. Jā, un to arī sauc, kad tā eiga pavairojās, kur pietika 3. Dienā, viņa pavairojās, un viņa dega 8. Dienas, un degši menori. Ja? Atkal saistās ar brīnumu, ar pārdabisko izpausmi. Ja? 8. Dienā. Un redz, un te atkal, tā nebija tikai uzvara pār Grieķu armijā, kur mazākums ebreja, bet viņi nepieņēma tos noteikumus, ko Grieķi spieda, pielūk zemi svētā vietā. Viņi to nepieņēma, viņi nesamierināja. Un viņi stāvēja pretī. Un ebreja atbalstīja šo karu, un viņi uzvarēja. Jā, un viņi iztīrīja templi. Bet viens, ko es jau jums pirmie teicu, ja, kad mēs jau šo ierakstu nedaisījām, Grieķi ebreju valodā javan. Javan. Javan tūkam nozīmē purvs. Javan, jā? Ja? Purvs. Tas ir jūd, beit un numbulc. Purvs. Tātad norādījums ir uz ko? Uz grieķisko domāšanu, ja? Kas ir purva domāšana. Viņš ievēlk iekšā purvā. Un cilvēks bez cita palīdzības no purva nevar tikt ārā. Nevar aiz matiem sevi izraut ārā. Tāpēc ir vajadzīgs kāds, kurš pats vairs nav purvā iekšā. Kas no malas pienāk un te palīdz tikt ārā. No tās domāšanas, kas ir sašaurināta. Šauru domāšana. Grieķu rāmīšos domāšana, rāmīšos ir domāšana. Tā principā tajā laikā jau notika šī jūdu helenizācija vai grieķošana, pārgrieķojums. Ja? Ja un daudz ebreju viņi faktiski runāja grieķiski un domāja, ka grieķiem, un grieķiem mēs zinām, visi šī plejādi, visi šie elgija, zemes un visi tie pakārtot olīvi dievības. Ja? Tātad viņiem ir cita domāšana, tas ir purvs. Ja? Un no šīs purvu domāšanas arī, kas šeit Eiropas Savienība, tas ir purvs, ja, kas velk iekšā, kas velk iekšā grēkā, kas velk iekšā materiālsmā. No šīs purvu domāšanas ir šo mūs atbrīvo, lai mēs pieņemot šo pārdabiskā veidā, kur Dievs atbalstīs savējos, kas cīnēs pret šo purvu impēriju un purvu domāšanu, pret Javanu, pret Grieķu. Jā, nu šī aspektā mēs skatāmies būtu het, jā,
Tas jāsot arī mums, kas saistās ar pārdevisku brīnumu, Dievs kā brīnums, kurš izpaužās, arī izpaužās pie ļaudīm, kas nesamierinās ar seklumu, kas nesamierinās ar viduvējību, kas nesamierinās ar pūro domāšanu, kas tic, ka Dievs ir pārdevisks, ja, ka ja šo arī nav bildi vai tēls, ja, kad viņš šiem vārds, ko viņš radīs, un es šo vārdu pieņēmu, šajā vārdu esam iekšā, dzīvo, šo vārdu runāju, šo vārdu sūdīju, ja, un šajā vārdā izdzenam ļaunus garus, ja, kas var padarīt aleluja. Šajā vārdā sliniet saņem dziedināšanu, un šeit man ir jāļauj, lai tā virzība šādi, ja, caur man, caur tevi, lai virzība šādi, ja, šie izpratni caur kompētām burts, ja, tas mums arī pašus veido. Mēs zinām, ka tā nav nejaušība, ka šie būtu tā sakārtot, ka šie simboli katram būtu tā, kā mēs to smācamies, ja, skaitliskās vērtības un tā. Tā ir virzība. Ja, un šajā virzībā mēs mīnās vēl tālāk visu alfabetu būs mācīties. Un daži cilvēki grib mācīties, un tāpēc mēs šeit arī ierakstīsim to mācīties, ka šeit nevar atbraukt. Paldies, kungs. Amen. Amen. Thank you.